Спасибо, Антон, спасибо. Вот. Верика, ну что, Верика? Mēs ielūkosimies dzīvē uz ledus un būsim tik tuvu IHS komandai, kā līdz šim neviens nav bijis. Šis ir stāsts par to, kā rodas hokeja personības, par sviedriem un asinīm. Meklēsim atbildes uz jautājumu, kas ir IHS panākuma atslēga. Tūkstoš17. Gads ir nozīmīgs mirklis bērnu hokejā, jo tiek dibināta pirmā hokeja skola Latvijā ar tik plašu treniņu bāzi un top pirmā komanda ar tik individuālu pieeju katram spēlētājam. Klubs tika uzņemts ar pastiprinātu interesi, jo IHS tika uzņemta ne tikai mūsu valsts spēlētāji, bet arī spēcīgi ārzemju hokejisti. Par komandas galveno treneri kļuva Vladimirs Golovkovs, kurš ir zināms kā viens no talentīgākajiem Latvijas hokejistiem. Divkārtējais pasaules junioru čempions PSRS izlases sastāvā bija arī šīs komandas kapteins. Un par otru treneri kļuva jaunais, bet talentīgais Sandis Grinbergs. Par vārtsargu treneri kļuva ievērojamais Latvijas hokeja meistars Andrejs Žagars. Par puišu fizisko izturību rūpējās Kristaps Cēlums. Tieši gada atpakaļ, apmēram 3 nedēļas pirms Rīga kapa, nolēmam izveidot komandu un uzspēlēt Rīgas kapā. Tā radās pirmās komandas IHS saknes. Labi nospēlējam Rīga kapu un saprotam, ka tas, kas ir izdarīts, laikam ir jāturpina. Sākam domāt par komandu, par U16, par nākamo gadu. Ko darīt? 8. jūnijā tika paziņots treneru sastāvs un tika uzsākts sagatavošanās process. 1. jūlijā sākam savu aktīvo treniņu procesu ar iesildīšanos Jūrmalā, ar nometni Kandavā. Kandava tika izvēlēta, jo arī mūsu treners savā laikā savas jaunības nometnes pavadīja tur ļoti laba bāze. Sākums bija ļoti smags. Bija jācīnās par treneriem par kārtību, par citām lietām, nevis jānodarbojas ar treniņu procesu. Un tad jau braucam uz Volvo halli un sākam visu to kopā likt uz ledus. Pēc sagatavošanās posma uz ledus devamies uz pirmā savu izbraukuma turnīru. Braucām pie gadu vecākiem puišiem uz Baltkrieviju. Turnīrs bija ļoti smags, bet esam priecīgi. Pie gadu vecākiem puišiem ieguvām 4. vietu, kas parādīja, ka šai komandai ir ļoti liels potenciāls. Gadu laikā esam bijuši ar daudz citos turnīros. Uz turnīriem, kā es jau iepriekš teicu, braucam pie gadu vecākiem, lai gūtu pieredzi, ātrumus un cīņas sparu.
Ты что, не помнишь, когда Боря участвовал в этой Vītos pamostais tikai bez vilcienta. Es nezinu, es jau pieredu, ka man viegli. Cikos tad celies? Četros. Un tev jāiet līdz stacijai cik ilgi? 20 minūtes. Un tagad mīnus 20 grādos, tad 20 minūtes līdz stacijai. Kā tev ir? Kā tas saņemies? Es nezinu, es vienkārši gribu trenēties kaut ko sasniegt. Man ir mērķis tikt Latvijas izlasē un tālāk. Man vienkārši 3 gados vecāki atdevas hokeju un aiziet tālāk. Mācījos Jūrmalā Pumpuros, bet dar IHS es aizgāju uz Rīgas Īmāns izskolu, lai būtu visu blakus, lai nebūtu jābraukā turp šurp. Mūsu komandā arī ir draudzi, visi draudzi mierīgi. Es pats zinu, ko man darīt, kā būs tālāk. Treneris palīdza. Viss labi. Es ceru, ka IHS būs vēl ilgi, ka mēs tiksim ļoti tālu. Draugiem tas pats, lai viņi tiek izlasē un tālāk, lai tiek uz NHL. Я из России. Об ИХС узнал на турнире Лига Кап. С отцом решили поехать на какой-то турнир. Отец нашел. Оставалось одно место для защитника как раз. И так вот попал на турнир на Лига Кап, и потом уже пригласили меня играть в команду ИХС. Стою в 5 утра, электричка в 5.45. Самая ранняя вот эта электричка, на следующий просто не успеваю на тренировку доехать. Могу рассказать то, что у ИХС очень хорошая организация. То есть все, к примеру, почти что было поставлено в начале сезона, то добивается. А команда идет наверху турнирной таблицы, борется за плей-офф. И это не может не радовать. Я живу в Юрмале, в Болдере. Ну, на самом деле, по Москве не очень скучаю, как-то приноровился, легче стало здесь жить. Ну, по семье так немного скучаю, но они приезжают ко мне, поэтому намного легче. Thank you.
Dobro. Kur? No, bien. Чего там чисто было, да? Īsts hokejists neveidojas atrodoties tikai uz ledus. Svarīgs elements ir izglītība. Izglītība ir prioritāte jebkurā sporta veidā, jo bez tās nav iespējams dot ieguldījumu sabiedrībā. IHS ir īpaši draudzīgās attiecībās ar Rīgas Imants vidusskolu, Ziemeļvalstu ģimnāziju un Ostvalda vidusskolu. Šīs ir skolas, kas saprot hokeju, hokejistus un palīdz sasniegt mērķus un atbalsta. Увлечение прежде всего таким мужским настоящим видом спорта, как хоккей, наверное, и предоставляет такую возможность иметь эту активную жизненную позицию, целеустремленность, уверенность в своих возможностях, трудолюбие. И я думаю, что ребята, и Сережа, и Кирилл, и Ваня, и Ваня, и Федя как раз формируют в себе вот все эти навыки. Ведь без организации собственного труда, без самодисциплины, наверное, очень трудно стать хорошим человеком, хорошим спортсменом. А цель этих ребят именно такая. Атмосферу класса, то ребята привнесли много шумной, радостной, оптимистичной энергетики. И я бы сказала, что тишина, конечно, и покой наши на какое-то время улетучились, но мне кажется, что от такого общения выиграли все. Я думаю, что кто-то стал более коммуникабельным, кто-то, может быть, тоже понял, что такое здоровый образ жизни, кто-то как-то, может быть, стал чувствовать себя более свободным, а кто-то, наоборот, стал спокойнее и дипломатичнее. То есть был замечательный взаимообмен. Эпизод. Вот недавно ребята уезжали на соревнования, и они отсутствовали примерно неделю. И я спросила, в классе была тишина, полнейшая тишина, уроки проходили совершенно в идеальной атмосфере. И я говорю ребятам, скажите, пожалуйста, как вам вот без наших любимых хоккеистов? На что мне ответили девочки? Они сказали, да, тихо, да, идеально. Но как нам не хватает наших хоккеистов? Как с ними все-таки веселее? Ну вот, пожалуй, это я хотела бы сказать о таком своем впечатлении класса. Если говорить о будущем ребят, то я уверена, что у них будет замечательное оно, потому что они действительно успевают, умеют многое. И я уже говорила о умении самоорганизоваться. Это может быть очень важно. Пожелать ребятам, которые у нас учатся, нашим хоккеистам, прежде всего быть достойными людьми, быть упорными, самодисциплинированными, активными в жизни и пропагандистами прежде всего и спорта, и здорового образа жизни. Это очень важно для ребят, которые вместе с ними, здесь в школе или за пределами школы. И еще, конечно, я хочу пожелать
прежде всего нашим ребятам, нашим хоккеистам, помнить девиз нашей школы, школы имени Оствальда. Нет вершин, которых нельзя достичь. Они на пути к этому, и пусть все их планы, которые должны реализоваться, реализуются, мечты исполнятся, но для этого поддержка и внимание наше, взрослых, педагогов, ребят, одноклассников, чтобы она очень-очень чувствовала. Uzteikt mūsu hokejistus, kas skolā ir šobrīd vairāki, bet seši no tiem trenējas starptautiskajā hokeja skolā. Puiši kā jau puiši savā vecumā ir, protams, ar saviem radziņiem un ar savām varbūt kaut kādām izdarībām, kur brīžam liekas, nu vai nu tiešām tā vajadzēja. Bet pats būtiskākais, manuprāt, ir tas, ka tie ir puiši, ar kuriem mēs visu varam sarunāt, ar kuriem mēs varam vienoties, un mēs zinām, ka viņiem ir mērķis, un tas mērķis ir hokejs un sasniegumi hokejā, un mēs skolā to novērtējam un cenšam atbalstīt viņus visās jomās, visvairāk, protams, mācībās, lai viņiem viss izdodas un lai ir tie panākumi ne tikai hokejā, bet arī skolā mācībās. Man kā basketbolistē nekad nav bijis īpaši viegli, bet svarīgi viņus ir dabūt savu viņu. Ja tu spēji viņus motivēt un pavilkt, tad viņi ir spējīgais sevis arī pavilkt klasi, motivēt strādāt pārējos. Un puišiem es vēlētos novēlēt augstus sasniegumus sportā. Tas ir gan kā komandas, gan kā individuāli katram spēlētājam. Šajā vecumā viņi katrs grib būt personība, katrs grib būt mazas vajadzinība. Lai jums visiem izdodas izveidot kopā zvaigznīšu pulku pie varētu teikt, dimants debesī. Svarīga ir pieredzes nodošana tālāk. Treneri pievērš uzmanību ne tikai jauniešiem, kas trenējas pie viņiem, bet ar lielu prieku un atbildību savu pieredzi viņi nodo tālāk arī pavisam maziem topošajiem sportistiem. Tāpat arī palīdz jau lieliem hokejistiem. Treneri ir ar lielu pieredzi, tādēļ viņi zina un rada talentu, izprot sportistus un saprot, pie kā ir jāpiestrādā. Kopā viss ir iespējams. Katram no mums ir sapnis, bet ne visiem dzīvē izspēlē tādas kārtas, lai mēs varētu piepildīt savus sapņus. IHS komanda nav tikai puiši, kas savu ikdienu pavada uz ledus. To veido visi apkārtēji cilvēki. Ģimene, draugi, atbalstītāji un citi. Patiesībā vienīgais, kas trūks citiem, ir palīdzīgi vienam no otra. Tādēļ IHS 23. Decembrī devās uz ģimenes atbalsta centru Saulstari, nemaz nenojaušot, ka tā kļūs par nozīmīgu daļu no viņa dzīves. Dāvājot dāvanas, kas varbūt mums liekas nekas īpašs, tas otram ir kaut kas liels un nozīmīgs. Redzot, ka šajā centrā dzīvo gudri un īpaši jaunieši, IHS puišiem ātri izdevās atrast kontaktu un izveidot draudzību, kura turpina augt. Saulstaru bērni devās ciemos uz Volvo, piedalījās treniņos un ir kļuvuši par vieniem no lielākajiem atbalstītājiem.
Svarīgākais šeit ir nevis finansiālais ieguldījums, ko sniedz komanda, bet gan emocionālais ieguldījums. We are the goalkeepers! We are the goalkeepers! We are the goalkeepers! Hokeju no bērndāsa man bija 4-5 gadi. Man iedvesmoja hokeju sākt es pats, jo es atnācu kādu dienu uz Volvo halli un paskatījos, kā cilvēki nodarbojas ar hokeju. Es padomāju, ka es arī gribu sākt savu karjeru. Un, jā, es izgāju tā kā uz ledus un sāku slidināties ar krēslu, ja? Kā, un vēlāk, man pēc 2 gadiem man bija tā doma kļūt par vārdsargu. Man mamma teica, ja gribi kļūt par vārdsargu, ir jāmāk špagats un jābūt ļoti labai izturībai un arī nevajag stresot. Un es iemācīju špagatu un es sāku nodarboties par vārdsargu. Mīļākais vārdsargs ir Lundqvists no Nevi Jorkiniem. Man laba sajūta būt par daļu no komandas, jo man palīdz spēlētāji visdažādās situācijās. Izpalīdz un aizsargā. Nu, man patīk, kad mani atbalsta mamma un tētis un visi ģimeni. Dažreiz arī vectēvs atbrauc. Tā ir ļoti laba sajūta, kad tevi atbalsta un tu jūties tā kā drošāks. Nu. Pirmdienās, otrdienās, trešdienās, katru dienu ir treniņi un ļoti intensīvi treniņi un ir jāceņšās uz visiem simts, lai būtu labāk. Man patīk uz labāku vērtsargam būt, ka es atsargāju ripas, ja, un tā arī komanda man uzslavē un man tas visvairāk patīk un arī vinnēt. Es esmu atsargāt visu uz nullīti, ja. Nostāvēt uz nulu un lai mēs vinnēt. Rituāli man ir tādi, kad es klausos pirms spēles mūziku, nomierinos un domāju par visu to labāko, lai būtu visu labi. Vladimirs Golovkovs, nozīmīgs hokejists un lielisks treneris. Tās ir tikai dažas no labajām īpašībām Vladimirā. Apkārtējie teica tikai labu par Golovkovu. Puiši viņu respektē, vecākiem ir prieks sadarboties, jo Vladimirs ir cilvēks, kas vienmēr nāk pretī dažādās situācijās un atbalsta. Viesturs Kozijols ir teicis, treneris Vladimirs Golovkovs – perfekts, čaļi viņu ciena, ģērtuvēs klusums. Vladimirs bija parasts zēns, kas kādā no kanāliem uz Dzirnavu un Maskavas ielas stūriem, kas ātri aizsēl, iemācījās slidot un tur sākās viņa hokejs 9 gadu vecumā. Vladimirs stāsta, kā redzējis puišus formās slidojot un saprats, ka arī viņš grib tāds būt. Tādēļ aizgājis uz treniņu Daugavas stadionā, kur satīcis savu pirmo treneri un parādījis savas slidot prasmes un sācis trenēties Dinamo. Sākās viņa karjera. Viņš ir izgājis daudz un dažādus dzīves līkočus un saskāries ar sporta traumām.
Tomēr Vladimiram ir paveicies. Viņš ir spēlējis kopā ar spēcīgiem hokejistiem, kā Larionovs, ar kuru viņš joprojām uztur draudzīgas attiecības. Smagi trenējoties uz Vladus un nometnēs, Vladimirs sevi pierādīja. Kļuvis par divkārtēju PSRS junior čempionu. Viņš bija arī komandas kapteinis, kur viņi ievēlēja komandas biedri. 5 spēles un 5 uzvaras. Visi zināja, kas ir Vladimirs. Čempionātā spēlēja spēcīgā trīniekā ar Larionovu un Krutovu. Pēc tam spēlējot komandā Ištaļa, Vladimirs bijis 6. rezultatīvākais spēlētājs sezonā un šoreiz spēlējot vienā maiņā ar Abramovu un Vahruvēšu. Viņi kļuva par otru no rezultatīvākajiem trīniekiem, uzreiz aiz Markova, Larionova, Krutova. Vladimirs 28 gadu vecumā beidz spēlēt, bet tās nebija beigas viņa ieguldījumam hokejā. Vladimirs ir izaudzinājis savu dēlu, kas šobrīd spēlē hokeju un šobrīd audzina IHS puišus. Viņš ir treneris, kas darbā iegulda sirdi un dvēseli. Vladimira darbs neapstājas tikai uz ledus. Pievēršot uzmanību puišiem ikdienā, mācot un audzinot viņus, Vladimirs ir pārvērtis komandu par ģimeni. Vladimirs saka, tā ir jebkurā lietā, ja ieguldi sirdi un dvēseli, tad tev sanāk. Trenera mērķis ir visu sliktu atmest un puišos attīstīt tikai labo un iedot to vairāk. Viņš saka, galvenais uzdevums ir audzināšana, tādēļ strādāju katru spēlētāju individuāli. Hokejs ir stipru cilvēku spēle un vēlreiz, kā jau mēs runājam, viss ir atkarīgs no attieksmes un darba. Mēs varam lepoties ar tik spēcīgu piemēru treneri un personību. You know I'm back like I never left. I never left. Another sprint, another step, another step, another day, another breath, another breath. Been chasing dreams, but I never slept. I never slept. I got a new attitude and a lease on life is a peace of mind. Seeking to find I can sleep when I die. Want a piece of the pie, got the keys to the ride and shit. I'm straight. I'm on my way. I'm on my way. Get up my way. I'm running late. What can I say? I heard you die twice. Once when they bury you in the grave, and the second time is the last time that somebody mentions your name. So when I leave here on this earth, did I take more than I gave? Did I look out for the people, or did I do it all for fame? Legend is Exodus, searching for euphoria, trudging through the mud to find the present. No ignoring us, got 20,000 deep up in the street like we some warriors. My mama told me never bow your head. Whoa. I feel glad. Through the darkest part.
know I'm back, like I never left. I never left. Another sprint, another step. Another step. Another day, another breath. Another breath. Been chasing dreams, but I never slept. I never slept. Then the lease on life is a peace of mind. Seeking a find, I can sleep when I die. Want a piece of the pie, got the keys to the ride. And shit, I'm straight, I'm on my way. I'm on my way, get out my way. I'm running late, what can I say? I heard you die twice. Once when they bury you in the grave, and the second time is the last time that somebody mentions your name. So when I leave here on this earth, did I take more than I gave? Did I look out for the people, or did I do it all for fame? Legend is Exodus, searching for euphoria. Trudging through the mud to find the present, no ignoring us. Got 20,000 deep up in the street like we some warriors. My mama told me never bow your head. Whoa. I feel glorious, glorious. Got a chance to start again. I was born for this, born for this. It's who I am, I could have been. I made it through the Ir grūti celties 5 no rīta, nogurdinoši pavadīt stundas uz ledus un skriet garus kilometrus, bet ja tu zini un redzi savu mērķi, tad tas sagādā baudu. Ir vieglāk, ja komanda un treneri atbalsta un saprota. Hokejs nav tikai spēle, tas ir dzīvesveids. Komanda ir ģimene, kas kopā dala sviedrus, asaras un uzvaras. You know I'm back, like I never left. I never left. Another sprint, another step, another step, another day, another breath, another breath. Been chasing dreams, but I never slept. I never slept. I got a new attitude, then a lease on life is a peace of mind. Seeking a find, I can sleep when I die. Want a piece of the pie, got the keys to the ride. And shit, I'm straight. I'm on my way. I'm on my way. Get up my way. I'm running late. What can I say? I heard you die twice. Once when they bury you in the grave. And the second time is the last time that somebody mentions your name. So when I leave here on this earth, did I take more than I gave? Did I look out for the people? Or did I do it all for fame? Legend is Exodus, searching for euphoria. Trudging through the mud to find the present, no ignoring us. Got 20,000 deep up in the street like we some warriors. My mama told me never bow your head. Whoa. I feel glorious, glorious. Got a chance to start again. I was born to be. A kas follower labākais? Hello, my name is Chris. You know
Ime, familija, ime. Sam, dobar, ej. Ja jedna tuj, vse. Moja tebi, da sam. Da. Sveiki, mani sauc Sands Grimbergs un es IKS komandas vēlnieks. Manuprāt, IKS ir lieliska platforma, lai sevi pilnveidotu kā treneri. Vēl vēlreiz.